Re! Viss ēters ir te! Un kaut arī Covid izplatība Latvijā strauji pieaug, izglītības ministre Anita Muižniece pašlaik nav gatava diskutēt par pārēju uz attālinātām mācībām visās skolās. Preses konferencē viņa uzsvēra, ka klātienes mācības joprojām ir prioritāte. Klātienes mācība ir, bija un būs mana liela prioritāte. Skaidrs, ka mēs šobrīd redzam ārkārtīgi lielu saslimstības pieaugumu, kas rada papildus grūtības. Vienlaikus mēs ļoti cieši kopā strādājam arī ar veselības ministrijas kolēģiem, regulāri apmaināmies ar informāciju šobrīd par pārēju uz attālinātām mācībām mēs neesam gatavi runāt par papildus drošības pasākumiem. Jāsaka tā, ka mēs manā ieskatā esam jau ļoti daudz darījuši, līdz ar ko arī šobrīd tas nav tāda būtiskākā aktualitāte.